Re, viss ēters ir te! Sakiet, lūdzu, kāda ir jūsu rīcība esošā informācija par šiem cilvēku atkāpšanās ceļiem iespējām? Cik daudz tiešām Ukrainā ir iestrēguši? Varbūt pašā Kijevā, varbūt kādos nomaļākos rajonos, jo nu, Ukraina ir ļoti liela teritorija. Tomēr. Šajās divās pēdējās nedēļās tik tiešām ārlietu ministrija darījusi visu iespējamo un neiespējamo. Un katrs cilvēks, par kuru bija informācija konsulārajā reģistrā, jo, protams, vajadzētu reģistrēties, lai ārlietu ministrija varētu šo cilvēku sasniegt, tika mēģināts atrast telefoniski vai kā citādi. Un tiešām jāsaka, runājot ar konsulārajām amatpersonām, ne visas personas izprata to situācijas nopietnību. Un, diemžēl, daži no viņiem varbūt to situācijas nopietnību izprot tikai šodien, kad pēc iespējas atkāpšanās ceļu kartas ir tādas, kādas tās ir. Arī ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs šodien atrodas Ukrainā, un arī viņš tieši tāpat pa zemes ceļu dodas, lai varētu šķērsot robežu. Tā kā tā iespēja, ka Ļvivā šajā viesnīcā ir iespēja vērsties, tā ir tiešām droša iespēja, un, protams, ka vēstniecībai bija jābūt evakuētāji no Kijevas. To dara nevien Latvija, to dara arī citas vēstniecības. Mums ir jāsaprot, ka iekšējie pārvietošanās ceļa tāda, kāda ir, gaisa telpa ir slēgta, un visiem lūdzu, kas vēl nav par sevi atstājuši ziņas šajā konsulārajā reģistrā, visiem tur reģistrēties, lai jūs varētu sasniegt, un lai tiešām varētu ieteikt tos drošākos ceļus, jo situācija katru mirkli paliek arvien draudīgāka. Starp citu, arī pavisam karsta ziņa, nu pat mikroblogošanas vietnē Twitter ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs ir publicējis ziņu, ka Latvija pārtrauks izsniegt vīzas Krievijas pilsoņiem. Šāda rīcība vēl nav bijusi. Tā, protams, ir reakcija uz agresiju. No otras puses ir skaidrs, ka viens ir agresija no režīma puses, un otrs ir cilvēki, kuri daudzi ļoti iespējams kategoriski nepiekrīt tam, ko dara šobrīd Krievija. Bet šāds solis ir pašlaik atbilstošs, samērīgs, jūsuprāt? Šī informācija arī man ir jauna, protams, ka mēs varam sagaidīt, kā to skaidros ministrkungs. Protams, ka mēs, kā demokrātiska valsts, esam atvērti politiskiem bēgļiem arī no Krievijas, un noteikti tāda arī būsim. Šobrīd ministru kabinetā tika lemts arī par atbalstu bēgļiem no Ukrainas, no šīm teritorijām. Šie jautājumi visi ir uz darba galda, gan politiski, gan arī ārpolitiski. Līdz ar to mums ir jādara viss, lai Krievijai mēs pateiktu, ko mēs domājam par viņu rīcību. Un protams, ka vīzu neizsniegšana un kaut kādā iespējas nedošana pārtverties kādā Rietumeiropas valstī, protams, ka ir jāliedz šīm personām, kur ir iesaistīta šajā konkrētajā noziegumā. Jā, nu un vēl jūs jau pieminējāt, protams, arī humanitārā situācija. Ļoti iespējams uz Latviju dosies bēgļi no Ukrainas, meklējot patvērumu, meklējot mieru. Lietuvas lielās pilsētas Viļņa, Kauņa, Klaipēda jau ir paziņojušas, ka ir gatavas izmitināt pašvaldībai piederošās telpās Ukrainas kara bēgļus. Kāds ir Latvijai plāns? Mums arī no dažām pašvaldībām izskan atsevišķi paziņojumi, teiksim, Kuldīga par to ir spriedusi, bet kopumā vai mums ir šis resursu mobilizācijas plāns šādu veidu palīdzību? Iekšlietu ministrija, gatavojot šo plānu, ir sazinājusies ar pašvaldībām, un šis plāns šodien ir pieņemts ministru kabinetā, tas nulikā ir noticis un vēl nav nonācis Saimā, bet arī būs atsevišķs likums, kuru mēs nākamnedēļ steidzamības kārtībā pieņemsim par to, kas ir vēl nepieciešams tieši noteikt, lai šiem cilvēkiem palīdzētu. Bet visnotaļ, jā, mums ir plāns. Arī mums ir saziņa ar pilsētām, saziņa ar vietām, kur to varētu izdarīt. Un, protams, arī aicinām visus savus draugus, paziņas, tuviniekus, kur ir Ukrainā un kuriem ir iespēja braukt uz Latviju, uzņemt viņus pie sevis. Mēs visi to darīsim kā cilvēki, kuri grib palīdzēt un būsim atvērti.